22. augustā bruņoties spēki saņēma trešo divkorpusu patruļkuģu viesīti. Tas pilnībā būvēts pie mums Rīgas kuģu būvētavā, un tā korpuss ir no alumīnija, kas tehnoloģiski ir veiksmīgs materiāls, bet darbs ar to ir krietni grūtāks. Tomēr ar šo uzdevumu Rīgas kuģu būvētavā tika galā teicami, un tā būvniecībā bija iesaistīta vairāk par 220 speciālistiem. Protams, ka viņš ilgs to top vairāk nekā bērns, tas bija 13-14 mēnešus. Mēs viņu nododam maz bišķiņ pirms laika, par ko man ir ļoti priecīgs, es esmu par pirms laika. Kuģi viesīti ūdenī nolaida 11. aprīlī, to paveic izmantojot īpašu celtni, kas var strādāt ar lieliem smagumiem. Man tiešām ir liels prieks, ka ir radīts kaut kas jauns Latvijā. Kad uzbūvēts Latvijā pilnībā. Tātad tas ir ļoti vēsturisks notikums, tas ir apliecinājums mūsu, arī mūsu industrijas, mūsu rūpniecības spējām. Pilna gaita, stūpa labas bortu. Pēc 11. aprīļa notika gaitas izmēģinājumi. Tika pieregulētas visas ierītes un motors, lai tad, kad to savā saimniecībā pārņems militārie jūrnieki, agregāti strādātu perfekti. Šie kuģi tiešām atbilst 21. Gadsimta vajadzībām, draudiem, un viņi pilnībā spēj, un viņiem ir jāspēj pildīt tās funkcijas, kas ir uzdots mūsu bruņotiem spēkiem, mūsu armijai un mūsu aizsardzības ministrijai, un šīs trīs lietas ir sēkojušas. Piedalīšanās starptautiskajās operācijās, mūsu valsts teritorijas un pašas valsts aizsardzība, un, protams, palīdzība ikdienā mūsu civiliedzīvotājiem. Atgādināsim, ka šādi kuģi jūras flotilē būs 5. To nosaukumu saistīt ar brīvības cīņu nozīmīgākajām vietām. Skrunda, Cēsis, Viesīte, Jelgava, Rēzekne. Divi kuģi Viesīte un Rēzekne pilnībā tiek būvēti pie mums Rīgas kuģu būvētavā. Pārējie trīs – Vācijā.